Tā kā varēs arī redzēt, vēlāk varēs noskatīties. Tā, jā, kolēģi ziņo, ka viņi jau ir tā kā palaidusi ierakstu. Labdien visiem! Šodien ir vēl viens seminārs atvērtās piekļuves nedēļas ietvaros. Un šodienas seminārs būs vairāk par zinātnisko publicēšanos no izdevējdarbības puses, vairāk no tā, kā no izdevuma radīšanas puses. Iesākumā es pastāstīšu par pazīmēm, pēc kurām var atpazīt zinātniska žurnāla kvalitāti, respektīvi, ko vajadzētu žurnāla veidotājiem ievērot, kad viņi veido savus žurnālus un informāciju par žurnāliem. Tad es pastāstīšu pievērsīšos atsevišķiem būtiskākajiem elementiem un risinājumiem, ko kādā veidā tos pakalpojumus piedāvāt. Tāpat arī par to, kā pievērsīšos arī atpazīstamības veicināšanas aktivitātēm, kur var arī iesaistās arī zinātnisko izdevumu veidotāji. Un arī pastāstīšu īsi, ieskicēšu, kāda ir loma zinātnisko izdevumu veidotājiem attiecībā uz to, kā pēc tam cik labi vai cik kvalitatīvi var pēc tam iegūt informāciju par zinātniskiem sasniegumu novērtēšanu. Tātad, kad tiek veidoti zinātniskie izdevumi, arī tas arī žurnāli, ir ļoti svarīgi, lai tie iekļautos kopējā zinātniskās informācijas apmaiņā. Un lai tie pārklātu tieši tādu tematiku, tieši tādu nozari, apakšnozari vai pētījumu lauku, kas ir, zināmā mērā, unikāls, lai katrs žurnāls, katrs izdevums atrastu savu vietu, lai nebūtu tā kā dublēšanās, un tad īpašā laikā, lai virzītu šo zinātnisko domu tālāk. Jo būtība zinātniskiem izdevumiem, žurnāliem ir rosināt diskusiju par pētniecības jautājumiem attiecīgajiem un attīstīt. Un faktiski ap šiem zinātniskiem žurnāliem veidojās interesantu kopiena, pētnieki, kuriem ir dažāda veida funkcijas arī, kad tiek radīti šie izdevumi. Un tāpēc tas vienmēr ļoti pārdomāti jādara. Un attiecīgi tad arī būs labākas iespējas arī atpazīstamības ziņā un arī izmantojamības ziņā. Tagad pastāstīšu par dažām tā kā pamatpazīmēm, kas ir jau primāri, kas noteikti vajadzīgas zinātniskam žurnālam. Pēc tam es pastāstīšu par jau tādu kā nākošo diviem nākošiem līmeņiem, kad jau ir vēl vairāk attīstīts žurnāls. Pašos pamatos sākotnēji tātad žurnāli ir tā kā vietējas nozīmes žurnāli tiek veidoti, kuri izvērš savu darbību gan pašu izdošanu kā tādu, gan recenzēšanu, gan uzņēmējdarbību visu tā kā vienā valstī. Tie satur noteikti zinātniskus rakstus, oriģinālu pētījumus, un ir svarīgi, protams, arī, lai būtu norādīts mērķis un pētniecības lauks, kurā tas ir veidots.
pavisam noteikti žurnālam ir nosaukums, jābūt kvalitatīvi tad, ja nosaukums nedublējās ar kādiem citiem, pēc iespējas oriģinālāks, un, protams, pēc iespējas maksimāli tū tam, par ko tur ir, par ko tur tiek rakstīts. Tad ir ļoti rekomendējoši, protams, izmantot unikālus identifikatorus, šajā gadījumā ISN, tas noteikti primāri žurnālam katram būtu vajadzīgs, jo tas nodrošinās labāku identificēšanu to dažādās datubāzēs un citos pakalpojumos tīri atrašanu un identificēšanu. Būtu labi, ja arī būtu sniegt informāciju par autortiesībām, licencēm, par, protams, izdevēju, un kas veido šo žurnālu, tas, protams, pats par sevi saprotams, ir jābūt norādītam. Tāpat arī informācija par galveno redaktoru vai redkolēģiju būtu vēlama, lai būtu norādīta vismaz minimāla informācija. Un noteikti būtu labi, ja tas tiešām tiktu izdots un tiktu norādīta konkrēta regularitāte, ar kādu tad tiek plānots izdot. Un, protams, lai šī regularitāte saskanātu arī ar reālo situāciju, lai to var arī izdarīt, lai, teiksim, attiecīgā nozares kopiena spētu arī, teiksim, saražot šīs publikācijas, lai tiešām regulāri varētu iznākt un veidot to šī diskusija. Labi ir, ja ir arī izveidotas instrukcijas autoriem, pēc kurām vadīties, kā sagatavot savus rakstus, manuskriptus, un noteikti tur būtu vēlams norādīt manuskriptu veidus, prasības tīri teksta noformēšanai, tai skaitā arī atsauču stilam, arī informācija par to, kāda ir kārtība, kā iesniegt šo tekstu, un arī, protams, vēlams arī kontakta informācija. Pazīmes, kad mēs paskatāmies uz žurnālu, kādas pazīmes liecina, ka tas ir žurnāls, tas ir noteikti nosaukums, tā, mazliet sajaut, iet runa par publikāciju šobrīd tīri par publikāciju jau žurnālā, tad publikācijai jābūt noteikti nosaukumam, autoriem vai autoram, kopsavilkums liecina, ka tas ir zinātniskāka satura raksts. Noteikti izdošanas laiks ir jānorāda. Visām publikācijām žurnālā ir jāatbilst norādītajām mērķim un nozarēm, un katrai publikācijai ir jābūt pievienotai informācijai ļoti pilnīgai par informācijas avotiem, uz kuriem konkrētie autori ir atsaukušies. Jābūt norādītam arī pilnīgā veidā jābūt nosūtītai šai informācijai par žurnālu un izdevumu publikāciju uz dažādiem reģistriem datubāzēm, kur tas tā kā ir iekļauts. To vajadzētu darīt regulāri. Un par labu praksi arī liecina, ja jau tātad, ja tas jauns žurnāls, tad ja tas jau divus gadus ir, tad ir jau spējis jau tā kā nostabilizēties šī joma, kurā tas žurnāls tiek radīts. Un tātad jau, zinām, stabilitātes pazīme, tas liecina, ka jau ir, zinām, tradīcija iedibinājusies. Un jā, nu jā, ir ļoti svarīgi arī atbilstoši norādītajai regularitātei arī izdot šo žurnālu. Tālāk par nākošo līmeni, kur jau žurnāls ir ar vēl papildus pazīmēm, kas liecina, ka tas jau ir vēl vairāk attīstījies. Žurnālam ir, un viņš arī to savā mājaslapā liecina par to, ka ir izstrādāta jau zināma izdošanas kārtība, kā tas tiek izdots, aprakstīts recenzēšanas process un arī satura kvalitātes kontrolas procesi. Papildus
ISN numuram, ja tas ir e-žurnāls, tad arī ir e-ISNs izveidots un piešķirts. Un par galveno redaktoru netkolēģi ir vēl detalizētākas informācijas sniegta, piemēram, piederība organizācijām, institūcijām, kas attiecīgi lasītājiem un citiem interesentiem vai kvalitātes kontrolē, nu, var teikt, ir iespēja ērti pārbaudīt, kas tad ir redaktora pulkā. Un tāpat tās ir arī labi, ja ir sniegt informāciju par citām organizācijām, kas var uzlabot un palīdzēt veidot kvalitāti žurnālam. Tas nozīmē, ka žurnāla veidotāji iesaistās kādās kopienās, kas savukārt kopš šo lauciņu, lai pēc iespējas kvalitīvāk tiktu izdot zinās kā literatūra. Tāpat arī ir skaidra informācija par finansēm, par izmaksām, gan par to, kā abonēšanas, kā var abonēt un kā cik izmaksā, gan arī autoriem, kādas ir izmaksas un kādas ir maksu programmas piedāvātas. Un labi ir arī, ja, tad jau nākušas līmenis, kad jau ir instrukcijas izstrādātas un piedāvātas jau recenzentiem. Tātad. Savukārt pie publikācijas pavisam noteikti tiek jau norādīts žurnāla sējums, numurs, atslēgvārdi pielikti un arī unikālais identifikators DOI. Tāpat arī žurnāls, ja piedāvā teksta rediģēšana, tas jau ir jau nākošais līmenis. Un ļoti labi ir, ja konsekventi principi tiek ieturēti attiecībā uz noformējumu un kvalitīvu principi. Un, ja žurnāls ir iekļauts jau datubāzēs, tas arī pilntekstu vai bibliogrāfiskās, tas jau ir nākošais līmenis. Un tālāk pats augstākais līmenis ir tad, ja informācija par žurnālu tiek papildināta ar detalizētu informāciju attiecībā uz autortiesībām un licencēm, pie tam vēl pie publikācijām katrā, pie kādas publikācijas tiek pievienotas šī informācija, ne tikai, teiksim, žurnālam sākumā vai beigās. Blakus autori informācijai tiek izmantoti ar citu unikāli identifikatori. Tāpat arī tiek dot iespēja autoriem norādīt arī informāciju par pēdējumu finansējumu. Un arī, nu, ja vēl tiek norādīt, dot iespēja arī norādīt datējumu gan publikācijas iesniegšanas varbūt, gan arī, kad ir jau akceptēts, jau tāds datums pievienots klāt. Un savukārt, attiecībā uz izmantotās literatūras sarakstiem, tur jau, ja jau parādās, tiek izmantotas atsaucas ar DOI identifikatoriem, tad tas arī jau augsts līmenis, ļoti augsts līmenis. Un jā, redkolēģijas komandā, ja ir pārstāvi no dažādām institūcijām, gan valsts ietvaros, gan ārpus valsts, un arī vienlīdzīgs dzimumu balans, tas arī liecina, ka ir augsts līmenis un ļoti attiecībā uz kvalitāti attīstītas tradīcijas. Un augsts līmenis ir arī, ja žurnālam ir izstrādāta politika attiecībā uz to, ko ļaut un ko neļaut darīt autoriem ar publikāciju versijām. Tāpat arī ētikas nostāvums ir izstrādāts un publiski pieejamas. Un ja arī žurnāls parūpējas par ilgtermiņu saglabāšanu un arī ir pieejams pilns arhīvs tīmekļu vietnē. Un attiecībā uz NATO bāzēm, tad
augstākais līmenis ir iekļūt arī citējumības datubāzēs un kvalitātes novērtējuma reģistros. Un attiecībā uz pašu komandu, kas veido žurnālus, ir ļoti labi, ja tie iesaistās organizācijās, kas kopj kvalitātes prasības un principus attiecībā uz zinātnisko publicēšanos un attiecīgi šos standartus, ko ir izstrādājuši šīs kopienas, ievieš un iekļauj arī savā žurnāla veidošanas tradīcijās un principos. Un attiecībā uz citējumības datubāzēm tur jau vēl nāk īpaši prasības, īpaši vērstas prasības uz tieši starptautisko darbību, zinātnisko un šo publicēšanos. Un tur ir atsevišķi elementi, kas arī norāda, ka tas jau ir vēl spēcīgāks, vēl aktīvs, vēl augstāka līmeņa kvalitātes žurnāla tradīcijas. Jā, šeit ir piemērs, ka žurnāli arī mēdz, attiecīgi, ja viņi ir iekļuvuši šajos novērtējumu reģistros vai datubāzēs, tad arī viņi savās mājaslapās norāda tos rādītājus. Un šeit savukārt ir piemērs no starptautiskā Zinaldo repozitorija, kur savukārt ir pieejami atmetiks rādītāji, kur arī pie publikācijas var jau redzēt statistiku, kā šis materiāls teksts ir izmantots, cik ļoti, kas arī parāda jau, zinām, ietekmi. Tā. Nedaudz par atsevišķiem būtiskiem elementiem, ja mēs skatāmies uz tekstiem, uz rakstiem zinātniskiem. Šeit ir piemērs elementiem, kādi ir klasiskā veidā zinātniskam rakstam. Un attiecīgi šie elementi parādās arī, teiksim, tie ir iebūvēti arī datubāzēs vai, teiksim, robotos internetā, kas attiecīgi meklē informāciju, ļauj mums sērfot un strādāt ar šo informāciju. Un tad, kad tiek rakstīti šie teksti, tad ir svarīgi, lai autori arī piedomātu pie atslēgvārdu, teiksim, saraksta, lai īpaši smāk nostrādāt kopsavilkumus. Un, nu, attiecīgi tieks veido žurnālus, komandai ir attiecīgi jācenšas arī veicināt, lai autori to darbu pēc iespējas veiksmīgāk un kvalitīvāk. Jo tad arī būs labāka atpazīstamība un labāk atradīs tekstus. Titullapa ir ļoti svarīga, kur ir svarīgi, lai šie visi svarīgākie elementi tiktu iekļauti, lai būtu labi noformēta autorība, pietiekoši labi, lai labi varētu identificēt. Tāpat arī, lai kopsavilkums dotu ļoti labu priekšstatu, ātri, lai lasītāji attiecīgi varētu ātri pieņemt lēmumus vai viņiem tālāk iepazīties ar šo tekstu. Tā. Un attiecīgi žurnāla veidotāji var piedāvāt kontrolu sarakstus, kas palīdz autoriem saprast, vai viņi ir iekļāvuši visus elementus, vai viņi ir tekstu sagatavojuši atbilstoši tām prasībām un tradīcijām, kādas ir konkrētā žurnālā. Šeit ir viens piemērs. Tā. Tad vēl var sniegt atbalstu teksta rediģēšanā, kur var ieteikt autoriem pirms teksta iesniegšanas arī izmantot tiešsaistes rīkus, kas palīdz šeit gribam ietrunāt par svešvalodas tekstu rediģēšanu, kas palīdz arī sagatavot šos tekstus pēc iespējas kvalitatīvākus. Paralēli zinātniskajai komunikācijai ir attīstījusies arī citēšanas un atsauču sistēma,
mākslīgā veidā izveidota, lai tad teksta, zinātniskā tekstā varētu labāk dot norādes un orientēties, uz ko ir atsaukušies un kāds materiāls ir izmantojuši konkrētā pētījumā. Šīs atsauču sistēmas ir attīstījušās atbilstoši nozerēs valdošajām tradīcijām, tīri vēsturiski. Un šeit ir dažas tās populārākās, kurām ir, protams, vēl citi varianti versijas, un tā skaitā žurnāliem varbūt arī izveidot savas versijas atsauču sistēmām. Ir svarīgi par to informēt autors, kāds ir prasības attiecībā uz to. Un šeit īsumā galvenās funkcijas ir tātad identificēt dokumentu šīm sistēmām, nodrošināt pietiekoši daudz informācijas, lai varētu atrast un lai varētu arī pieņemt lēmumu vai tālāk iepazīties ar šo tekstu. Un pamatā viņas sastāv no diviem pamatelementiem, kuri norāda īsā norāda tekstā un pilnā norāda teksta beigās vai labas puses beigās. Var izmantot, piedāvāt, izmantot atsauču un bibliogrāfisko norāžu programmatūras, kuras pieļauj arī iespēju, noformējot tekstu, arī citēšanas stilu, piekuriģēt atbilstoši žurnāla vajadzībām. Ir gan bezmaksas, gan maksas versijas. Par recenzēšanu sīkumā nestāstīšu, esmu pārliecināta, ka jūs noteikti zinat, kā tas notiek, bet principā recenzēšana tas ir tas, kas nosaka lielā mērā kvalitāti žurnālam, jo tā, tas arī nosaka to, par ko būs tas, noteiks to, cik kvalitātīvi šis žurnāls būs attiecīgajā jomā attīstīts. Un cik viņš būs līdzi laikam ejošs. Recenzēšanas var notikt dažādā veidā. Arī atvērtās piekļuves žurnāliem tiek veikts šis recenzēšanas process. Tas nozīmē, ka arī atvērtās piekļuves žurnāli ir kvalitātīvi žurnāli pretēji reizēm uzskatiem, izplatītiem uzskatiem. Ir arī atvērtā recenzēšana, kas attīstās. Tās idejas pamatā ir padarīt recenzēšanu ātrāku, caurspīdīgāku, vērstu vairāk uz sabiedrību, tad atgrieziskās saites iegūšanai no sabiedrības. Protams, ka informācija, komunikācija, tehnoloģijas ir tās, kas ir ietekmējušas un devušas impulsu, lai tas attīstītos. Tā skaitā, protams, publikācija uzlabošana un attīstīt arī jaunas recenzēšanas metodes. Un arī zināmā mērā tas ir saistīts ar to, lai recenzēšanas darbu atzītu par vērtīgu, jo tas ir vērtīgs un tur tiek tērēts ļoti daudz laika. Un lai tas tiktu iekļauts arī pētnieciskā darba novērtējumā. Šeit ir nedaudz informācija par izglītošanās iespējām, sakarā šiem jaunām recenzēšanas iespējām un vispār recenzēšanu kā tādu. Tad attiecīgi izdevniecība mājaslapas reizēm veido materiālus par recenzēšanu, kas var palīdzēt jaunajiem pētniekiem, kas vēlas nodarboties recenzēšanu, apbūt iemaņas. Tāpat ir arī divas, noteikti ir vēl kādas citas platformas, kurās ir arī ar mācībām dažādi materiāli saistīti, arī e-kursi. Un te būs daži arī divas saites, kur var pastīties, ja arī interese dažādi recenziju varianti piedāvāti, iespēja paskatīties. Vēl par recenzēšanu, jā, kā jau minēju, aktivitātes, kas ir saistītas ar recenzēšanas darbā, atzīšanu un atpazīšanas veicināšanu, un ir arī, šeit ir viena platforma, vispār ir vēl citas arī platformas, kuras apkopo informāciju, vai arī recenzenti var ievadīt savu informāciju, pievienot šīm datubāzēm, tādējādi arī apmainīties informāciju šajā aspektā. Tā.
Tad viena ļoti svarīga lieta ir unikālie identifikatori, kurus ir vērtīgi izmantot un aicināt arī autorus izmantot un izveidot savu. Unikālie identifikatori tie ir tādā savā veidā tāds šifrs, kas tiek izmantots, lai identificētu dokumentu, datni vai autoru profilu vai kādus citus objektus tīmeklī. Un tad arī var tīmeklī izveidot sasaistes starp šiem un tad radīt kaut kādus jaunus produktus vai pakalpojumus. Un šie unikāli identifikatori nodrošina ilgtermiņa atsauci uz šo objektu un atpazīstamību ilgtermiņā tas notiek. Ir dažādi pieejami, Orcid būtu tas, kas ir autoriem, autoru uzvārdiem, īpaši, ja ir vienāds vārds uzvārds vai uzvārds, vai arī, ja arī tiek uzvārda rakstībā izmantoti mikstinājuma zīmes vai garamzīmes, kā mums latviešu valodā un attiecīgi angļu valodā vai citās valodās ir jāsniedz teksts, tad attiecīgi var būt kropļojumi, kas var liekt atpazīt labā veidā šos darbus datubāzēs, tīmekliem tā tālāk. DOI savukārt tiek piešķirts tieši šī žurnāliem, izdevumiem un publikācijām, arī publikācija līmenī tas tiek pievienots. Es domāju, publikācija šajā gadījumā kā raksts no, vai raksts krājuma, vai raksts no žurnāla. ISBN, ISSN, protams. Tas ir ļoti rekomendējuši izmantot saviem izdevumiem. Un liela daļa repozitoriju piedāvā šos unikālos identifikatorus pievienot klāt. Es domāju, šeit gribā doīt. Šeit būs arī platforma, kur var painteresēties par kādas notiek tātad jaunās vēsmas šajā jomā. Ir kopiena, kas kopi šo laudziņu. Jā, šeit būs īsi raksturots šajā visi trīs. Tos varēs, prezentācija noteikti būs nosūtīta, varēsiet iepazīties tā. Par Orhidi, jā. Orhidi ir bezspēļas organizācija, kas piedāvā to izveidot katram autoram un attiecīgi izveido profilu, kuram pievieno gan automātiski, gan manuālā veidā ir iespējams pievienot publikācijas. Un ir iespējams arī pievienot tās, kas ir līdz šim izdotas un sasaistīt ar šo unikālo identifikatoru, kas attiecīgi pēc tam ļaus labāk atpazīt arī, piemēram, pie atskaitēm atpazīt autoru darbus un izgūt šo informāciju. Tā. Nedaudz gribēju atgādināt vai ieskicēt par datubāzēm, datubāžu veidiem, jo attiecīgi nākošais darbiņš, ja mums teksti visi gatavs, tad mums ir ļoti svarīgi šos izdevumus popularizēt un attīstīt to pieejamību un atpazīstamību. Un iekļaušam tātad datubāzēs. Un ir dažādi veidi. Ir bibliogrāfiskās datubāzes katalogi, kur tātad informācija tiek sniegta tikai par publikācijām vai par izdevumiem, par krājumiem, par grāmatām un par rakstiem, teiksim, atsevišķiem arī tīri par, bet nav pilnteksti klāt. Tad ir pilnteksta datubāze, kurās tātad attiecīgi ir gan par informāciju, gan arī pilnteksti. Tad nākošais jau ir citējumības un kvalitātes novērtējumi, datubāzes vai reģistri, kas savukārt vāc informāciju no pilntekstu datubāzēm un citiem resursiem un mēra skatās skaitu pamatā citējumības rādītājus un veido kalkulācijas dažādas. Reģistri nevienmēr to dara. Reģistri drīzāk ir izveidojuši, tāpat kā citējumības datubāzes, ir izveidojuši kvalitātes kontroles prasības, kuras ir žurnāliem jāizpilda, jāizteno, un attiecīgi, ja žurnāls to ir spējīgs izdarīt, tad viņš tiek iekļauts šajā sarakstā žurnālu. Un tātad viņš ir novērtēts augstāk. Tur, piemēram, Erich Plus, tur nav līmenis, tā kā zinātiskā raksta līmenī, tur nevar meklēt, bet var, teiksim,
noskaidrotu, vai žurnāls ir iekļauts un tātad atbildi šīm kvalitātes prasībām vai nē. Tad jau ir zināms novērtējums augstāks. Savukārt citiem datubāzēs tur jau ir tātad jau līmenis līdz pat publikācijas ir raksta, atsevišķi raksta līmenim, kur jau skaita šos citējumus un meklē šīs likumsakrības starp to, kā autori atsaucās. Tā. Tad ir digitālie arkīvi, e-repistori vai manuskriptu serveri, kuros var ievietot kādu no versijām publikācijai. Un jā, jāņem vērā, ka ir arī meklējuma programmas un informācijas resursu agregātori, kas savukārt savāca informāciju no datubāzēm un dažādiem resursiem un nodrošina pieeju no viena punkta, meklēšanas punktu ļoti lielam apjomam informācijas. Un ja ir attiecīgi ierakstos arī saites pievienotas, nu, ja šie ieraksti tiek savākt no dažādiem resursiem, ja šiem ierakstiem klāt ir arī saites uz pildtekstiem, tad arī atbilstoši interesanti vai lasītāju tiesībām, vai viņam ir tiesības piekļūt, vai tas ir open access vai ne, tad ir iespēja arī piekļūt pie pildtekstiem. Šeit ir vēl daži rīki, kas tīri tiek izmantoti autoriem, kad viņi meklē, kur publicēties, tad var arī veidot šādus rīkus un var arī mēģināt uzzināt, vai konkrētā žurnāla tēmā jomā netiek veidoti kādi īpaši ceļveži vai saraksti. Teiksim, kopiena pati rūpējās par to, lai tāda būtu. Un šajos sarakstos būtu vērts iekļūt iekšā arī. Reizēm ir tāda. Tie ir reti, ka viņi ir ļoti publiski, bet principā ir tāda. Tad ir vērts, jā, varbūt papūlēties, lai tur iekļūtu arī. Īsi atgādināšu par to, kāda ir atšķirība starp sociālās tīklošanas vietnēm un datubāzēm repozitorijiem. Sociālās tīklošanas vienas pamatā nodarbojās ar pakalpojumu, kas ļauj dod iespēju pētniekiem komunicēt savā starpā. Un parasti ir komerciāla interese arī šeit. Taču noteikti šīs platformas nenodarbojās ar ilgtermiņa saglabāšanu. Tāpēc tās nevar īsti uzskatīt par pilnīgām datubāzēm un arī neuzskatīt, ka šī informācija būs tiešām ilgstoši pieejama. Savukārt repozitorija tiek speciāli būvēta, šis pakalpojums un eksperti, kas strādā pie tā, attīsta šos digitālos arhīvus tādā veidā, lai tie būtu ilgtermiņā pieejami, lai arī, teiksim, pēc daudziem gadiem, ja būtu radīts, teiksim, kāds jauns, lielisks faila formāts, labi, kas labi saglabā informāciju, ja vajadzētu, piemēram, šo visu informāciju, kas ir ielādāta repozitorijā, šos rakstus, tekstus, pārtransformēt uz šo te, par to parūpētos. Tad domāju jau ilgstošā, veidā. Un arī šie repozitorija tiek attīstīti atbilstoši Eiropas komisijas politiskajām nostādnēm. Tad tur tiek domāts īpaši par kvalitāti. Un tātad atvērtā piekļuvē tā patiesībā ir jau tikai viena daļa no atvērtās zinātnes, kas atvērtās zinātnēm ir daudz lielāks jēdziens, kurā iekļaujās tad zinātnisko publikāciju atvērtās piekļuves jautājumu. Un sakarā to, ka tas ir tikai viena. Šajā skaimā redzam, ka atvērtā zinātnē ir arī citi elementi, citi konteksti, kuros attīstās šī lieta. Piemēram, atvērtā recenzēšana, ko es pirms tam jau minēju, atvērtie dati. Atvērtās pirmkārt programmatūras un,
un citi tad konteksti. Tas iet, teiksim, tā šī atvērtā kultūra iet plašumā, un tā nenoliedzami ietekmē arī izdevēja darbību. Šeit par trīs tā kā, tādiem visbiežāk sastopamajiem žurnāla izdošanas modeļiem, tad attīstās, strauji attīstās un veidojās jauni. Neteiksim, Open Access jau īsti vairs nevar teikt, ka ir jauns. Var teikt, šie modeļi attīstās, īsi ieskicējuši kādu atšķirību. Tradicionālajie tas ir tāds modelis, kur žurnāls tiek izdots tādā veidā, ka izmaksas tiek sētas no pircēja puses, tātad abonētājs samaksā par tā radīšanu. Savukārt, atvērtās piekļuves žurnālā šīs izmaksas tiek sētas jau pirms publikācija tiek izdota, un tiek attīstītas dažādas programmas, zinātniskās institūcijas savā iekšienē var attīstīt dažādas programmas, kas veicina šo finansējumu piesaistu un teiksim, dalīšanu starp autoriem, lai tad publicētos un tālāk būtu arvien ātrāka informācijas apmaiņa. Un hibrīda žurnāli ir vēl viens tāds bieži sastopams variants, kur pamatā ir tradicionāla publicēšanas veids, bet šeit tiek piedāvāts pakalpojums, kur atsevišķus rakstus autors, tad ja vēlās viņš var, zinām, samaksu atvērt tos vaļā. Atvērtā veidā. Taču Open Access kultūrā šo tā kā hibrīda žurnālu cenšas, ir jaunās tendences, ka cenšas tā kā mēģināt pēc iespējas neizmantot vai veicināt, lai tas netiktu izmantots, jo tas īsti nesaskan ar Open Access idejām. Un arī liedz ekonomiskāk tērēt līdzekļus, jo institūcijām, bibliotekām, universitātēm tā tālāk sanāk jāmaksā divreiz, vienreiz samaksā abonējot datu bāzes vai šo žurnās, otrreiz maksā, lai atvērtu šīs publikācijas, teiksim, ja autors nāk, teiksim, no konkrētās universitātes institūcijas. Tādējādi tas liek ir ļoti neefektīvi un tiek mēģināts izskaust šo variantu. Šeit mazliet vēl plašāks skaidrojums dažādiem veidiem, kā notiek zinātnisko rezultātu publiskošana. Zaļais ceļš, tas ir ceļš, kur tiek izmantota e-repozitorija, kur izdevējs ļauj pēc saskaņā ar savu politiku, kur ir izveidota, ļauj kādu no publikācijas versijām iekļaut repozitorijā. Ar embargo vai bez embargo periodu. Jāstās dimanta ceļš, tas ir tur, kur žurnāls tiek no A līdz Z veidots pēc open tradīcijām, bez maksas un tā. Zelta ceļš tur var būt daļai žurnāla maksas reizēm. Un bronzas ceļš, tas īsti nav open access īstenībā. Tas ir vairāk tāds, kā, kur izdevēja vēlas tā kā reklāmas nolūkos pa brīdim atvērt kādu no publikācijām un tikpat labi, jebkurā brīdī tā publikācija tiek aizvērta cieta. Līdz ar to tas neskaitās īsti open access. Šeit ir viena lapa, kurā var pastīties materiāls par to, kā transformēt savu tradicionālo publicēšanās modeli uz atvērtās piekļuves modeli. Notiek arī šādas lietas, kad žurnāli maina savu veidu, kā tie tiek izdoti. Jā, sakarā ar šīm visām ar atvērto piekļuvi saistītajām attīstības lietām ar tīmekli īstenībā ir izveidojusies situācija, ka attīstās arī viltus izdevēji, viltus izdevniecība un viltus žurnāli. Jo ir ļoti viegli izmantot tīmekļa resursus un veidot kaut kādus materiālus, kurus mēs nosaucam par žurnāliem un iekasēt naudu no pētniekiem. Tāpēc ir svarīgi, lai pētnieki iemācās
atpazīt šos viltus pakalpojumus sniedzējus un tripšā laikā izdevējiem, žurnāla veidotājiem ir svarīgi iemācīties atrast veidu tā, lai nebūtu, lai mūsu izdevumiem nebūtu pazīmes, kas liecinātu par viltus izdevēju darbību. Tad veidot pēc iespējas tuvāk kvalitātes prasībām. Un viena variants ir arī iekļauties šajā gadījumā DOJI reģistrā, kur, protams, ir jāiztur zināmas kvalitātes prasības. Un, attiecīgi, tas dod zināmu kvalitātes zīmi, ja mūsu žurnāls šeit ir iekļauts. Tāpēc ir rekomendējoši, ja mums ir OpenAccess žurnāls, tad izmantot šo reģistru. Tad attīstās arī tādas platformas vai mega žurnāli, kuru funkcija ir arī paralēli nodrošināt atgriezisko saiti ar interesantiem lasītājiem, nodrošināt arī vienlaicīgi arī recenzēšanas procesu. Un tās parasti ir daudz nozaru, tāds ļoti lielas platformas. Un Eiropas komisija arī šobrīd attīsta platformu, kurā sākot ar 2021. Gadu būs aicināti pētnieki publicēt savas publikācijas. Tur būs pārstāvēti visi zinātni no visi virzieni zinātni. Un jā, plašāka informācija būs šeit. Tas vēl tātad top, lai būtu tāda vieta, kur ir arī būs kvalitātes formas prasības izstrādātas. Attīstās arī pats veids kā datu žurnāli, kur attiecīgi publikācijām tiek pievienoti klāt saites uz datu kopām, kas attiecīgi ir pēc konkrētiem principiem atstrādāts un ievietotas digitālos arhīvos. Tā kā attīstās arī šāds, gan tīri raksta veids, gan arī paša žurnāla veids. Vēl ir tā, ka Eiropā ir izveidots pirmais žurnāls skolēniem, lai veicinātu viņu prasmes un nākotnē būtu jaunie pētnieki, lai arī veicinātu pilsoņu zinātnes iniciatīvu, kas ir arī atvērtās zinātnes viens no aspektiem, viens no komponentēm. Jā, tāds jau ir attīstījies Eiropā, iespējams, ka arī ir vietējas nozīmes šādi izdevumi vajadzīgi. Vēl nedaudz par tendencēm iniciatīvā ir Science Europe organizācijā izveidota darba grupa, kas nodarbojās ar atvērtās piekļuves jautājumiem, un viņi gan strādā, gan lai palīdzētu autoriem, gan izdevējiem. Tad iesaistās dažādās aktivitātēs. Coalition konsorcija iniciatīva plānces, tas savukārt ir pamatā saistošai šī konsorcija biedriem, protams, bet, protams, ka viņi aicina arī citām valstīm pievienoties. Un ideja pamatā ir, ka sākot ar 2021. Gadu publikācijas būs nekavējoties jādeponē atvērtās piekļuves repozitorijos bez embargo periodu. Iet runa, protams, par publikācijām, kas ir par nacionāliem un starptautiskiem finansējumiem iegūti. Tad uz nodokļu naudu veidot. Tad ir tāda lieta, kas attīstās, ir transformatīvie līgumi, kas žurnāla veidotājiem ir saistoši tādā brīdī, kad tad ja datu bāze vai agregātors, vai kas piedāvā kaut ko tam līdzīgu, vai izdevējs, tad attiecīgi, ja mūsu žurnāls ir arī šajā datu bāzē, tad mums ir saistojuši uzzināt par to, ka tur tāda ir. Un tas darbojas tā, ka tiek piedāvāts institūcijām vienlaicīgi gan
iekļaut punkti šajos līgumos ir gan par abonēšanas nosacījumiem, gan arī par publicēšanās nosacījumiem. Un tiek meklēts, zināms, līdzsvars starp šo un arī starp finansēm, lai nebūtu, teiksim, dubultā jāmaksā. Un tad šajā laikā, lai būtu piegādāts šis pakalpojums publicēšanās. Jā. Jā, un arī ir šīs Open Journal sistēmas attīstās, uz kurām var veidot savus žurnālus, un kuras nodrošina dažādas procesus saistībā ar žurnālu sagatavošanu. Nedaudz par vēl dažām būtiskām lietām, kam būtu jāpievērš uzmanību, ir tā, ka autori publicējoties izdevumā, žurnālā, var arī lūgt iespēju kādu no versijām, publikācijas versijām iekļaut repozitorijos, digitālos arhīvos vai kādās citās vietnēs. Tad attiecīgi izdevējiem un autoriem vajadzētu atrast kopīgu valodu par to un rast optimālu risinājumu šādām situācijām, jo pamatā jau žurnāls ir operatīva informācijas apmaiņas forma un teorētiski atkarībā no zināt nozeres šī žurnāla konkrētā numura aktualitāte jau zūd pēc vairākiem mēnešiem, tad principā ir diezgan vērtīgi ļaut autoriem šīs publikācijas ievietot kādu no versijām repozitorijos. Protams, labāk ir, ja tā ir zinātniski recenzētā versija, vai Postprints, vai izdevēja versija. Un tad ir tāda platforma Sherpa Romeo, kur ir apkopot informāciju par žurnāliem un arī ir labi vērtīgi, ja par žurnālu tur tiek iekļauta šī informācija par politiskām nostādnēm attiecībā uz atvērto piekļuvi, dalīšanos un tā tālāk, kas ļauj savukārt vienu vietu atrast informāciju autoriem un savukārt vienu vietu žurnāla veidotājiem dot iespēju iepazīties ar piedāvātajām iespējām. Tāpēc ir vērts iekļauties šajā arī datu bāzē. Tad ir paraugi, kādi varētu izskatīties līgumi, kurus pievieno pie papildinājumu pie līgumiem, kurus pievieno tad, kad autors vēlas vienoties par to, lai varētu kādu no versijām. Ja tas jau nav līgumā iekļauts, tad aliecīgi var pievienot šādus arī ar atpakaļējošu patumu, teiksim, ja jau ir līgums gatavs, tad var pēc tam vēl pielikot pielikumu, kas ļauj autoriem attiecīgi dalīties ar kādu no publikācijas versijām. Te ir, es ievietoju arī divus piemērus, kas ir, varbūt, ir saistoši arī žurnāla veidotājiem pietiksēt vai, teiksim, pievērst uzmanību, teiksim, ja tiek dota atļauja, tad autoram šo publikāciju ievietot, tad autoram ir jāpielvieno arī informācija klāt pie šī teksta, pie šī raksta, tas ir kvalitātes, ja viņš norāda, kas tā ir publikācija, kur tā ir, ja, pat ja tas ir Postprints, tad norādīt, kur tad ir oriģināla publikācija un tā tālāk, kas arī ir ļoti kvalitīva informācijas nodošanas veids. Tad ir vērts aicināt izmantot šādu veidu. Kaut ko līdzīgu noteikti, ja tiek dot atļauj. Jā. Žurnāla veidotājiem, citu izdevumu veidotājiem ir nenoliedzami ietekme arī uz to, kā pēc tam, cik veiksmīgi var pēc tam novērtēt arī zinātnisko sasniegumus pētniekiem, ja skatās tad mēra pēc šiem publikācijām.
izmantojot bibliometrijas metodiku, citēšanas analīzes, vēlatmetrikas vai kādas citas metodes. Un tad ir saistoši arī savu pakalpojumu pēc iespējas attīstīt tā, lai tas būtu daudz kvalitatīvāk nodrošināts. Arī lai aizietu līdz šīm datu bāzēm, kvalitatīva informācija par publikāciju. Tiktu izmantot tie paši unikāli identifikācijas identifikātori, tiktu pievienot klāt pie tekstiem, pie ierakstiem un tā tālāk. Jo savā ziņā žurnāla veidotāji, izdevuma veidotāji, viņi veido šo tātad pētnieku kopienu, kas kopj šo attiecīgo zināmas jomu un nodrošina savā ziņā komunikācijas platformu šīm diskusijām. Un ir ļoti svarīgi, lai šie izdevumi, kas tātad veidojās, būtu kvalitatīvi noformēti, arī tīri formāli, lai šī informācija regulāri tiktu padota uz datubāzēm un citiem informācijas resursiem, kas vāc šo informāciju. Ir svarīgi, piemēram, grāmatām ir ļoti svarīgi, lai būtu norādīti recenzenti, kas reizēm, man kā bibliotekas pārstāvim, reizēm ir tā, ka nav norādīti, un tad ir, protams, ir, mēs, protams, kā informācijas speciālisti zinām, kur ko atrast, bet nevienmēr tas ir viennozīmīgi. Tāpēc ir ļoti svarīgi, lai, ja ir recenzēts materiāls, recenzēts grāmata, tad noteikti obligāti norādīt to kaut kur citu lapai aizmugurē vai kaut kur citur noteikti. Jo savādāk tas var ietekmēt negatīvā veidā arī pētnieku novērtējumu. Jo, ja nebūs atrodama informācija par to, ka tas ir recenzēts, nav recenzēts, tad datu bāzēs, kuras vāc informāciju par šo novērtējumu, nevarēs ievietot šo informāciju, ka tas ir recenzēts. Līdzīgi tas ir arī par datējumiem un gadiem, kas reizēm mēdz pietrūkti vai tiek noformēti nedrošticami. Un tā tālāk citi elementi, kas ir grāmatām un žurnāliem un citiem izdevumiem raksturīgi, reizēm mēdz iztrūkt, tāpēc ir ļoti svarīgi tos tiešām iekļaut. Ir ļoti pārdomāti jādomā par izdevumiem, kas tiek izdoti tā saucamajās sērijās, kā tas tiek noformēts, jo reizēm ir jūklis starp to, kas ir sērijas nosaukums, kas ir paši izdevuma nosaukums un tā tālāk. Vai arī nav pietiekoši kvalitatīvi izveidoti šie nosaukumi. Tāpat arī ir labi, ja tomēr šie elementi, kas ir raksturīgi grāmatai un elementi, kas ir žurnāliem vai rakstkrājumiem, būtu tiešām ļoti nepārprotami norādīti uz izdevumiem. Pēdējā laikā parādās arī jauni tādi kā hibrīdi izdevumi, kuri nevar saprast, respektīvi pēc noformējuma, vai tā ir grāmata, vai tas ir domāts žurnāla krājums vai kaut kas tamlīdzīgs. Tāpēc ir svarīgi, lai tomēr tas viss tiktu pārdomāti izdarīts, jo pēc tam šī informācija nonāk datubāzēs, un tas var ietekmēt novērtējumu. Tā. Jā, un žurnāla veidotāji, citu izdevumu veidotāji var piedāvāt un veidot arī atbalstu autoriem, piedāvājot arī dažādus materiālus, tas skaitā komunikācijas kanālus, vadlīnijas, kā veicināt atpazīstamību savām publikācijām. Šeit ir četri piemēri četrām izdevniecībām, kas šādus ir veidojuši. Noteikti ir vērtīgi arī attīstīt šādus materiālus. Vai vismaz dot norādes, kur
uzzināt un kā veicināt. Jo tas attiecīgi veicina ne tikai konkrētās publikācijas atpazīstamību, bet arī visas žurnāla izdevuma un tā arī izdevniecības izdevēja atpazīstamību. Jā. Tālāk man ir nedaudz papildus materiāli pievienot prezentācijā, varbūt īsi ieskicēšu. Ir piemērs par OpenAir agregātoru, kas attiecīgi ir savu veidu tāda infrastruktūra, kurā ir savā starpā savienota informācija par projektiem, publikācijām, datu kopām, autoriem, datu sniedzējiem organizācijām. Un šī infrastruktūra, tad tur ir dažādi repozitorija un digitāla arhīva savienot vienā sistēmā, ļauj šo informāciju savākt, apstrādāt, bagātināt, precisēt un tālāk padot informāciju uz, piemēram, Eiropas komisijas infrastruktūru. Tātad no tā, cik būs precīzi informācija repozitorijos ievadīta digitālos arhīvos datubāzēs un tā tālāk, nu, tā būs atkarīgs tālāk, kas tiks padots tālāk uz citām infrastruktūrām. Tāpēc ļoti svarīgi šos elementus izmantot, norādīt uz izdevumiem precīzi. Lai pēc tam attiecīgi, kad, jo ir sistēmas, kurās vada datus iekšā ne tikai informācijas speciālisti vai bibliotekāri, bet arī paši autori. Un tad reizēm var būt mūsinošas situācijas un arī kļūdas. Tāpēc pie tā jāpiedomā. Un attiecīgi jā, tātad šajā piemērā OpenAI veido tādu kā profilu konkrētam pētījumā projektam Eiropas komisijas, kurā attiecīgi tiek savākta informācija par šīm publikācijām, kuras ir iznākušas šī projekta ietvaros no dažādiem resursiem. Un jo kvalitīvāk būs tātad tas ieraksti, jo būs labāk arī rezultāti šeit, labāka atpazīstamība. Un, ja būs izmantot šie unikālie identifikātori, tas pavisam noteikti atvieglos un darīs daudz precīzāk šo informāciju. Jā, šeit ir tad piemērs, kur tad Eiropas komisijas sistēmā, atskaņošu sistēmā ir izveidot savienojums un tur tiek padoti šie dati. Tā. Šeit papildus materiāli būs, ir Eiropas komisija izveidojusi arī ziņojumu par zinātniskās publicēšanās un komunikācijas nākotnes vīzijām, kur var iepazīties ar nākotnes tātad idejām un iespējām. Tad ir vērtīgi izmantot Foster mācību platformu, kurā ir e-kursi par dažādām tēmām, kas var arī noderēt žurnāla veidotājiem. Un izdevējiem. Un OpenAI portālā arī ir mācību un treniņu, tad palīgi materiāli dažādi veidā piedāvāti. Tā. Vai ir kādi jautājumi? Tā. Es pastīšos, vai var redzēt kaut kur. Tā. Nu, tā kā čatā it kā nav jautājumi. Tad noteikti variet rakstīt man uz e-pastu, ja ir kādi jautājumi. Paldies par uzmanību, jā. Tā vēl viens jautājums varbūt. Ok. Jā, paldies, ka piedalījāties visi. Es dabūšu jūsu e-pastus un nosūtīšu jums arī saiti un prezentāciju. Ja ir kaut kas, ko papildināt vai precizēt, noteikti sūtiet man noteikti interesē šie jautājumi.